Sveiki, mani sauc Edvards un es esmu GV produktu īpašnieks. Un mēs nodarbojamies ar CBD ražošanu, CBD eļļas ražošanu un esam viens no vadošajiem uzņēmumiem Eiropā. Kas ir CBD? CBD ķīmis savienojums, kas nāk no kaņepes auga. Attiecīgi, kad mēs runājam par CBD eļļām, bieži vien cilvēki domā, ka tas ir tikai viens tas ķīmiskais savienojums. Īstenībā šajā eļļā, ja viņa ir pilna spektra, viņā īstenībā ir simtiem, ja ne pat tūkstošiem visādi dažādi šie ķīmiskie savienojumi, kas īstenībā veido to efektu kā viens pilns, nu kā viens vesels. Līdz ar to viens pats CBD nevienmēr būs tik efektīvs, kā visu saliekot kopā. Un, diemžēl, Eiropā un arī pasaulē šis skatījums uz šo augu ir diezgan slikts vēl joprojām, un cilvēki domā, ka tas kaut kādā veidā rada kaut kādu psihoaktīvu efektu vai kā tamlīdzīgi, bet tas galīgi nav tā. Mēs esam novērojuši 3 gadu laikā, ka šim produktam ir vairākas pozitīvās vērtības saistībā uz cilvēku. Un viena no svarīgākajām tā ir ikdienas stress, paņemsim to kā piemēram. Jo ikdienas stress novad pie, kā jūs paši zināt, daudzām citām lietām, kas beigās nekas labs nav. Un cilvēki bieži vien jauc to, ka šis produkts kaut kādā veidā dos kaut kādu psihoaktīvu efektu, līdz ar to, ka, piemēram, cilvēks viņu lietojot, viņš uzreiz jutīsies tur kaut kā labāk vai kaut kā viņam būs tur enerģija. Tā arī var būt, bet ideja ir tāda, ka šim produktam nav psihoaktīvs efekts. Līdz ar to, palietojot tās 2 vai 3 vai 4 nedēļas, bieži vien cilvēks nepamana, ka viņam paliek labāk. Viņš neizdomājās līdz tam, kad eļļa ir palīdzējusi. Tātad par produktu klāstu mēs piedāvājam pārsvarā eļļas, kas ir MGV produkts, un mēs arī palaidām jaunu uzņēmumu, kas saucās Sute Organics, kur mums ir arī CBD zieds. Tātad kas šis ir CBD zieds? Šis ir zieds, kas ir, no kā mēs ekstraktējam šo eļļu. Tātad mēs arī viņu pārdodam savā formā, cilvēks viņu var lietot tējā vai kā viņam tīk katrā ziņā. Mums ļoti paveicies ar mūsu grieķu partneriem, kurus mēs pazīstam jau kaut kādu laiku, un es pats personīgi lidoju un braucu uz Grieķiju jau kāds 10 gadus. Un šajā biznesā mēs esam neilgi, kā teicu, 3-4 gadus, bet mums ļoti paveicies ar tiem cilvēkiem, kāpēc, tāpēc, ka viņi ļoti nopietni uzsver šo ražošanu visu pārējo. Ar CBD vai kanabisu nav tā kā ar ābolu sulu, kad jūs ejat pieņusim uz PVD, PVD pasaka, ok, jums vajag tādas lietas un jūs varat pārdot rimī. Kanabisam nav regulācijas, līdz ar to jebkurš var viņu uztaisīt mājās un arī pārdot jums to pudelīti. Un neviens nevar neko pateikt par to, bet mums ir paveicies ar to, ka jā, šie cilvēki tiešām uztver šo nopietni, un tas ir arī mūsu kompānijas mērķis būt, kā lai pasaka, ar papīriem un visu to pārējo, kamēr vēl pat tas nav obligāti. Līdz ar to, tas ir vienīgais veids, kā mēs varam atšķirties no pārējiem, jo mēs arī attiecīgi to piekopjam.